Gaujas Nacionālajā parkā, kur mēs tagad esam, pēdējā, nebaidīšos teikt, desmitgadē nav zināms vairs neviens sekmīgi izligzdojis upis. Nu, un tad mēs piedāvāsim viņiem iespēju paligzdot kokos augstu. Un paskatīsimies, kas no tā izvērtīsies. Iekāpšu iekšā, un viņš dodien. Mums šodien plānā 4 ligzdas uzlikt. Un, nu, varbūt sanāks vairāk, varbūt mazāk, tad jau redzēsim. Sākās ar to, ka man, ja nemaldos, 2014. Gadā uzrunāja. Tajā laikā upju pētnieks Jūris Libsbergs bija izdomājis, ka viņam gribētos nodot savas zināšanas. Šobrīd jau, diemžēl, ir viņa saulē aizgājis. Un tad es sāku ar Jūri kopā vienkārši piedalīties tajās visās lietās, ko viņš dara. Mēs būvējām ligzdas un apsekojām ligzdas un gredzinojām jaunos putnus. Tad izdevās arī uzstādīt dažas ligzdas, kuras pēc tam bija apdzīvotas. Un tas jau, nu, uzreiz dod tādu stimulu, ka tam ir jēga un nozīme. Ar metāla ligzdām sākās tā, ka sazinājos ar upju pētniekiem Nīderlandē. Es redzēju viņiem sociālajos tīklos bildes, kur viņi arī uzstāda mākslīgās ligzdas. Tās bija tādas plastmasas vannītes. Viņi teica, nu tādas mēs varam veikalā diezgan lēti nopirkt, tās paredzētas kā suņu guļvietas. Nu, un es mūsu veikalos tādas suņu guļvietas neatradu. Un, teiksim, plastmasas kastes, kas ir pieejams, ir nedaudz par mazu. Nu, vienkārši domājot, kas tad varētu būt tas tiešām lētais izstrādājums, kas ir jau gatavs ar kaut kādām apmalēm. Nonācām pie mēģinājuma pārzāģēt gareniski mucu. Un tad uzstādījām viņu vienā aktīvā upju teritorijā pierīgā, kur notika ligzdošana uz zemes, un tā bija tikko atrasta teritorija. Šķiet, ka ne nākamajā, bet aiznākamajā sezonā pēc uzstādīšanas tas putns bija atzīns par labu. Jā, un tagad ligzdo tur jau 3 vai 4 gadus. Mums tas darbības lauks ir sadalīts kvadrātkilometros. Mums katrā kvadrātkilometrā, kas mums ir saskaņots, ir viens punkts. Iepriekš aizēju uz to punktu, uz to izstaigāju to reģionu, atrodu piemērotu koku, paņem viņam koordinātes, un lai mēs netērētu laiku uz koku meklēšanu. Tad koki jau sagatavot, mēs zinām, uz kurien mēs braucam, kas tur mūs sagaida. Pirmais ir jādava nav kā mazā virvīte, lai uzvilktu lielo virvi, pa kuru kāpu. Tā, jāuznāk. Ilgākais laikam bija kādas 8 reizes vienā bērdā. Šitam būt. Ir, jā. Ar pirmo. Esmu diezgan pieredzējis alpinists, jā, gan kokos kāpjam, gan dažādos mājās, torņos, kursteņos, viss kaut kur augstumā. Tā kā 17 metri vēl ir salīdzinoši neliels augstums. Divu vienādu koku nav. Katrā ir jākāpj kaut kā citādāk, tad ir jādomā, kur to ligzdu nostiprināt. Un visu dienu ir ko darīt, domāt, cīnīties ar sevi, ar koku un kāpt uz augšu. Upis ir tāds putns, kurš neko nenes savā ligzdā. Nekādu ligzdas materiālu, nekādu zariņus, tā kā viss ir, nu, tas klasiskais uzskats, kā putns būvē ligzdūpes, neko tādu nedara.
Viņš vienkārši atroda piemērotu vietu, kur ligzdot, izkašņā tur bedrīt un tad arī ligzdo. Pie mums tas parasti notiek uz zemes. Nu, un tas arī ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc mēs šo visu darām, jo nu, ligzdošana uz zemes ir ļoti nesekmīga. Mums tur ir dažādas traucējumas, sākot ar meža dzīvniekiem, kas izposta tās ligzdas, beidzot, protams, ar cilvēkiem un meža darbiem. Vēsturiski bijusi tāda diezgan izteikta populācijas daļa tieši Gaujas Nacionālajā parkā, jo viņiem labprāt patika visi daudzie smilcakmens atsegumi, kas šeit ir. Tad viņi atroda tajos tādas nišas, balkons, kur ir piemērotas vietas drošas ligzdošanai, bet nu, tā kā tas turisms uz šiem objektiem ir kļuvis ļoti daudz intensīvāks, nekā tas varbūt kādreiz bija. Tad nu, šobrīd vismaz Gaujas Nacionālajā parkā nav zināms neviens smilšakmeņos ligzdojošs upis. Pēteri? Jā? Pasties no sāna. Ko? Šeit vai augstā? Nē, nu tur arī liec, jā. Tur var ielikt. Nu augstāk nevajag, ja vien tam nav kaut kāds iemesls, ka nav kur īsti atstutēt. Tur augstāk ir vieglāk pielidošana. Tā kā tā pēdējā zara. Nu, tur varbūt, ka bišķi vajag apfrizēt, ne? Tā. Bet izskatās, ka tā pielidošana no gravas puses jau tur tāpat ir okei. Okay. Nu, tā tik lietas tur patās. Nu, ir klāt. Tieši šāda tipa ligzda ir ļoti labi apdzīvota ārpus Gaujas Nacionālā parka. Jau 4 gadus, ja nemaldos, tur ir bijusi sekmīga ligzdošana. Un tas arī ir iemesls, kāpēc nu, nolēmts tieši šādas ligzdas taisīt, jo tas ir... Nu, daudz izdevīgāk visādā praktiskā ziņā nekā būvēt koka platformu, kas ir klasiskais upi, tāds mākslīgās ligzdas veids, tādi no apmēram 2x2 vai 1,50 m kā minimums tāds koka platformas kvadrāts, kas ir arī nu, aptuveni vismaz 10 m augstumā. Bet nu, tādas ligzdas uzbūvēšana, nu, tas viena ligzda aizņem visu dienu, ja to dara divi cilvēki. Nu, ja to dara viens, tad tās ir vairākas dienas. Šādai konstrukcijai ir iespējams to lielāko darbu izdarīt jau pirms tam, tur darbnīcā. Tad mežā atliek tikai nostiprināt. Jāiebērt tas saucamais ligzdas izklājums. Šis ir arī nu, ļoti tāds labs termoizolējošs materiāls, tā kā upis sāk perēt jau citreiz pat februārī, nu parasti martā. Svarīgi, lai no apakšas nenāk augstums, jo nu, tā kā dabiskās ligzdas tiek veidotas uz zemes vai uz klints, tad tur tiek nodrošināts parasti zemes siltums. Šeit mums jādomā, kā to ligzdu nopakot. Nu, kā tev tur ir? Mani gatavs! Aha. Labi, tad pirmā soma tūlīt ies augšā. Es tur ieliku vienu tādu palielāku pagali. To varbūt ierikt tajā pašā apakšā. Visām vajadzētu būt, manuprāt, ļoti labām vietām, bet citreiz tā, ka tajā, nu, tas mešs tāds kāds ir un nevar atrast tādas labas vietas. Tad tas reliefs veido tādu pilnīgi tādu pielidošanas koridoru. Tā gravas apakša ir iztīrīta no lielajiem kokiem. Un tad var tā skrejceļš nosēšanās koridors ir
ļoti labs un arī, nu, tam putnam jau jāver to ligzdi ir atrast. Šinī gadījumā ir tā, ka, nu, ja te kāds upis lidos kaut kur tūmā pāri, tad viņš nevar viņu nepamanīt. Nu, kaut kur te patās jau esam. Nu, jā, šis bija tas, pa ko es gāju prom. Tā, nu, man liekas, ka gravēju šinī pusē. Nē, nu, būs labi. Tas ir zars, kas iet uz to gravas pusi. Tur arī paņēmis kaut kādu mazo zariņu nost. Pirmais lielais, ja? Jā. Nav arī tik augsts, nu vismaz neizskatās tik augsts, kā iepriekšējais. Tieši upjiem šis ir tāds masveidīgākais ligzdu uzstādīšanas pasākums, kāds ir līdz šim bijis. Šobrīd projektā ir paredzēts 130 ligzdas uzstādīt, no kurām aptuveni 70 būs Gaujas Nacionālajā parkā, Ķemera Nacionālajā parkā un Teičos Krustkalnos. Un arī vēl nedaudz būs arī privātajos mežos. Un tas viss ir iespējams, tāpēc, ka tika apstiprināts puču suga aizsardzības plāns. Upjiem plāns paredz vairākus tūkstošus šādas ligzdas, ka ir nepieciešams Latvijā uzstādīt. Un tad šis ir tāds pats sākums. Nu, protams, kā tas turpināsies, neviens nezin, jo nu, bez kaut kāda ārēja finansējuma tādā apmērā to darīt vienkārši nav iespējams. Tas viss, ko mēs līdz šim darījām, bija nu, tā tīri brīvprātīgi, kad ir brīvdienās laiks, tad arī braucām un darījām. Un kā tur tā pielidošana no augšas izskatās? Un viens caurums te ir. Principā pat divi. Tā, labi, mutes tuliņiet augšā. Upju ligzdu uzstādīšanas projekts ieguvis Latvijas vides aizsardzības fonda finansējumu. Šobrīd vairākās vietās Latvijā uzstādīts jau 90 ligzdas. Līdz gada beigām ornitoloģijas biedrībai vēl jāpaspēj uzstādīt 40. Un ornitologi ļoti meklē metāla mucas, kurās bijuši netoksiski šķidrumi, kas izskalojami ar ūdeni, jo finansējums apstiprināts arī nākamajam projektam. Nākamā gada laikā jāuzstāda vēl 150 ligzdas. Bieži vien cilvēki jautā, nu, kāpēc tik daudz tās ligzdas, vai tad, nu, tiešām kāds iedomājās, ka nu, Gaujas Nacionālā parkā varētu 70 upju pār ligzdot. Tas mērķis ir, lai tās ligzdas pietiekoši daudz, lai jebkurš upju pāris, kurš te tiešām uzturās, varētu kādu no viņām atrast. Vienā upju teritorijā būtu vajadzīgs nu, vismaz 4 tādas ligzdas, jo viņiem patīk pamainīt to vietu, un tad, ja nav ko pamainīt, tad attiecīgi viņi ligzdo arī uz zemes atkal kādreiz, un tas atkal beidzās slikti. Tiek uzskatīts, ka upji tāpat vienkārši nepamet savu teritoriju. Vai nu tas ir regulārs traucējums, kad neizdodās ligzdošana, tad viņi pamet, vai tiešām kāds no putniem iet bojā. Latvijas upju populācija tā aprēķinātā ir 20 līdz 50 pāru. Tas galīgi nav daudz. Iepriekšējā ligzdošanas sezonā tādas sekmīgas ligzdas, kur nu, bija zināms, ka viss kārtībā, kur vai nu apgradzenot vai redzēt lielu cāļu, bija tikai 3 no aptuveni 20 pārbaudītajām. Tās kontrolētās ligzdas, kas ir zināmās, nu, viņas katru gadu tiek pārbaudītas un katru gadu arī samazinās tas skaits, kur ir kaut kādas labās sekmes. Tā kā, nu, šis būtībā ir tāds pēdējais brīdis kaut ko darīt un ļoti cerams, ka nav jau par vēlu. Tā ceru, ka to 5 gadu laikā, kur mums ir paredzēts projektā visas tās ligzdas pārbaudīt katru gadu, tā apdzīvotība varētu sasniegt varbūt 5% no visām uzstādītajām. Nu, es tā ceru.